Re, viss ēters ir te! Un pēc gandrīz 3 mēnešiem, kad darbs dažādās iestādēs notika tikai attālināti un svarīgos jautājumos bija iespējams noskaidrot tikai pa telefonu vai rakstot e-pastu, šodien durvis apmeklētājiem atkal vērušas valsts un pašvaldību iestādes. Profilakses un higiēnas prasības neviens nav atcēlis un pašvaldību un valsts iestādes lielākoties strādā pēc iepriekšēja pieraksta. Kāda bija šī diena valsts ieņēmuma un dienas tā stāsta Anda Boša? Jums jāpagaidīja. Jau 9:00 no rīta, kad tika atvērts valsts ieņēmuma dienesta klientu apkalpošanas centrs Rīgā Talejas ielā, pie durvīm bija izveidojusies rinda. Lielākoties cilvēki gribējuši iesniegt gada ienākumu deklarācijas un saņemt dažādas konsultācijas. Uzreiz jāteic, tas nav tik vienkārši, nav tā kā bija pirms ārkārtējā stāvokļa, kad cilvēki nāca iekšā, sēdēja, tusēja un pavadīja laiku. Ir rinda ārpusē, lūdzot ievērot cilvēku šos 2 metru tomēr distanci. Ierasti skaļais un pārpildītais vidu vestibils šodien ir mierīgs un pat kluss. Cilvēki telpās tiek ielaisti pa vienām durvīm, bet jāaiziet pa citām. Turklāt iekštelpās nekādas gaidīšanas nav. Pie katra vida darbinieka ir viens apmeklētājs, un kad konsultācija beigusies, cilvēks tiek pavadīts līdz ārdurvīm. Mums ir iespēja pieteikties uz konkrētu laiku, lai atbrādātu atbraukt uz šejieni un nestāvot rindā, tomēr saņemt šo pakalpojumu. Tas ir zvanīt uz tālruni, vienoties par konkrētu laiku. Uzreiz jāsaka, šī nedēļa jau ir pilna, tas ir plaši izmantots. Un tad atbraukt konkrētā laikā, nevis stāvēt šeit pie durvīm, kas tomēr varētu būt visai apgrūtinoši. Panorāmas uzrunātie cilvēki saka, tiešām gaidījām, kad beidzot būs iespējams saņemt konsultāciju klātienē. Kāds šodien stāvējis rindā pusstundu, kāds 45 minūtes. Brigitas kundze pat nedaudz ilgāk par 2 stundām. Tagad jau rindiņa tikpat kā nav. Jūs stāvējat garākā? Stipri garākā. Jo ir tomēr tādi jautājumi, kas rodās kā jautājums, un ne jau viss var elektroniski izdarīt, sevišķi manā vecumā. Es zinu, kad ir cilvēki manā vecumā, pat mans bijušās klases biedrenes, kas saka, mēs pat čekus neiesniedzam, tikai tāpēc, kad elektroniski mēs nevaram, un šitie arī nepietiek dūši nākt un rindā stāvēt. Šodien zvanīju, var neman teica, bet tik uz jaunedēļu. Bet par cik es tagad uz slimības lapas, es domāju, izmantošu to laiku vai ne un atnākšu pati. Rindas gan šodien bija izveidojušās arī citviet. Pieņemt cilvēkus klātienē atsākušas citas valsts un pašvaldību iestādes. Nodarbinātības valsts aģentūra, pilsonības un migrācijas lietu pārvalde, Latvijas pilsētu sociālie dienesti, bāriņtiesas un citas institūcijas gan aicina cilvēkus sākumā piezvanīt un pieteikties uz konsultāciju konkrētā laikā. Anda Boša, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.